īpaša diena. Īpaša diena ceļā uz mūsu lielo, skaisto mērķi. Operetes atzimšana Latvijā un operetes teātra atzimšana. Un es esmu gandarīta un bez gala laimīga, ka mēs esam tikušies ar tik daudz cilvēkiem, tik daudz skatītāju mēs esam satikuši. Un neskatoties uz to, ka ir daudz skaistu notikumu šodien, gan milzīgais pozitīvas festivāls, gan Baltika festivāls un daudz kas vēl cits, cilvēki tomēr ir devuši priekšroku operetei un atbraukuši uz Ikšķili, atbraukuši uz Tīnūžiem. Jauki noritējusi saulītei spīdot palkojam un šmalkojam izrāde Tīnūžu pagalmā. Visas nodarbības un atrakcijas bērniem, un man bija prieks vērot, ka gan bērni azartiski dzīvo līdzi šai izrādei, gan arī viņu vecāki, visi mēs, kas mēs atceramies brīnišķīgā Žilinska dziesmas. Šodien šajā izrādē tās bija jaunā, mūsdienīgā aranžējumā. Un daudzi man jautāja, vai šo izrādi vēl varēs redzēt kaut kur? Jā, es varu teikt, ka noteikti varēs redzēt šo izrādi. Un šobrīd jau esam līdz galā koncertam. Jau tuvojās jau valšu vakars. Publika ir iesilusi, neskatoties uz to atkal, ka jau bija kādas lietas lāses un saulīte jau bija pazudusi. Cilvēki ir. Viņi klausās, estrāde ir pilna, ko gan mēs vairāk varam vēlēties. Cilvēki ir smaidīgi, viņi bauda vakaru, un mēs esam laimīgi. Uz mūsu jauno sezonu septembra beigās, arī oktobrī un novembrī, kad atkal gan Rīgā, gan ārpus Rīgas, Ventspilī, radīsim jautrās atraitnes izrādi, kā arī Palku un Šmalku un decembrī uz operetes jaunā gada koncertiem. Uz tikšanos! Tiešām dzīvot var bez bērdēm, šīm jaukām mīļām saistām braicolēm. Un pārējām vēl kaut kā daudz, ar skūkstiem pār, ar skūkstiem pār. Es saucām sievietēm no dīvā pīļus, šeit saules kāsties atais dodas ir. Šīm visiem stādiem karu kaut kā,